šovakar raidījumā. Trīs gadi apvienotajā Jēkabpils novadā, ko domā iedzīvotāji. Aknīstē un Viesītē šovasar varēs savīties dziesmu, deju un draugu rakstos. Šā gada 1. Jūlijā apritēja trīs gadi, kopš Latvijā tika īstenota administratīva teritoriālā reforma. Pašvaldību skaits tika samazināts no 119 uz 43 vietvarām. Latvija tika iedalīta 7 valsts pilsētu pašvaldību teritorijās un 36 novadu pašvaldību teritorijās. Jēkabpils pilsēta tika apvienota ar apkārt esošajiem 5 novadiem, izveidojot vienu Jēkabpils novada pašvaldību. Jau gadu pēc reformas vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija informēja, ka deputātu skaits ir samazinājies par 64% no 1348 līdz 492. Savukārt deputātu atlīdzībai nepieciešamie līdzekļi gada laikā samazinājušies par aptuveni 10 miljoniem eiro. Pēc budžeta ieņēmumiem atšķirības starp novadu lielākajiem un mazākajiem kopējiem budžeta ieņēmumiem gada laikā bija samazinājusies no 34 reizēm pirms reformas līdz 6 reizēm pēc reformas. Tomēr Jēkabpils novada iedzīvotāju viedoklis nav viennozīmīgs. Daudzi uzsver, ka reforma nav pozitīvi ietekmējusi ielu un ceļu stāvokli. Ceļi diezgan mums ļoti slikta stāvokli. Jā, lauku ceļi kaut ko iegulda, bet šī vieta ceļi katastrofāli. Nu, vairāk vajag ceļus ieguldīt, es tā domāju. Mīnusi? Ceļus nevar sataisīt. Tas ir mīnus. Visi mašīnas lauž. Sliktas ietves ir vietām. Tā pārējais neko. Iedzīvotāji uzsver, ka novadu apvienošanas rezultātā daudzi pakalpojumi un iespējas vairs nav pieejamas ciematos uz vietas. Viss jau uz to, lai optimizētu, lai būtu vairāk kaut kur tālāk jābrauc, lai īsti kā viss būtu pilsētā apvienots, bet vai tas ir labāk vienmēr, es nezinu. Ciematiem ir slikti, pastus nolikvidē visus. Es nezinu, kā cilvēki tur dzīvos. Mēs braucam no salas uz pilsētu kārtot savas lietas, ko nevaram nokārtot uz vietas. Ir šis tas pazudis, jā. Piemēram? Piemēram, salā aptieka ir pazudusi. Kādreizējā Krustpils novada iedzīvotāji sevi vairāk izjūt kā latgaliešus. Tagad viņi pauž viedokli, ka dzīvojot Jēkabpils novadā, tiek vairāk uzsvērta sēliskā identitāte. Man liekas, iepriekš bija labāk. Kas tieši bija labāk? Labāk patika Krustpils novads. Jo? Nezinu. Mēs bijām jau iedzīvojušies pa 10 gadiem. Es domāju, piedaram pie Latgales teritorijas, bet nu tagad jau sēlija. Vai jaunā novada attīstība ir labāka vai sliktāka? Nezinu, varbūt sliktāk. Nu, tas jau nekurā gadījumā mēs esam nomalē. Nepatīk apvienoja Krustpilē ar Jēkabpils. Nu, labos krasts, kreisais krasts. Daļa Jēkabpils novadā dzīvojošo nesaskata administratīvi teritoriālās reformas priekšrocības. Kāds labums no tā reforma, ko viņi maina? Kas ir? Tas ir viss palika pa vecam. Ne viņi bērniem pieliek, ne viņi invalīdiem pieliek, ne viņiem pensionāriem pieliek neko. Tas pats, ka naudas nebija, tā nav. Man vispār negribas skatīties uz mūsu Latviju, ko mēs darām ar viņu. No pat valsts prezidents Edgars Rinkevičs izsludināja Saeimā 13. Jūnijā pieņemtos grozījumus administratīvo teritoriju un apdzīvoto vietu likumā, kas paredz pievienot Varakļānu novadu Madonas novadam. Varakļānu novads bija vienīgā pašvaldība, kuras apvienošana ar kādu no kaimiņu novadiem bija palicis neatrisināts jautājums. Vienlaikus Rinkeviča viedoklis ir, ka likumdevējs darbu pie administratīvi teritoriālās reformas īstenošanas un tās mērķu sasniegšanas vēl nav pabeidzis, jo nepieciešams pārliecināties, ka novadiem, kuros šobrīd nav reģionālas vai nacionālas nozīmes attīstības centru, piemēram Jelgavas un Rēzeknes novadā, tiek sniegtas līdzvērtīgas attīstības iespējas. Šogad Jēkabpils novada svētki tiek svinēti vienādā tematikā. Iedzīvotāji jau ir bijuši saules un ūdens rakstos Rubenē un Salas ciemā. Šajā nedēļas nogalē, 5. un 6. jūlijā, Jēkabpilī varēs savīties vienā rakstā. Savukārt 13. jūlijā Aknīstē tiks svinēti Aknīstas pilsētas svētki, vasaras dziesmu un deju raksti, bet 3. augustā Viesītē būs svētki ar moto draugu rakstos.
Aknīstes pilsētas pārvalde ir sagatavojusi programmu, kurā tiks piedāvātas aktivitātes visām vecuma grupām, bet pilsētas iedzīvotājiem ir jāpalīdz sagatavoties svinībām. Šogad pilsētai paliek Aknīstei 726 gadi. Sagaidot svētkus visām Aknīstes iestādēm, pagalmiem, māju teritorijām ir tāds lūgums sakopt savas teritorijas un rotātās. Svētku dienā izkārt arī karogus. Svētkos paredzētas sportiskas aktivitātes, piepūšamās atrakcijas mazākajiem svētku dalībniekiem un vokālo ansambļu koncerts, kurā piedalīsies mākslinieki no Aknīstes un blakus esošajām teritorijām – Rites, Elkšņiem un Sūbatas. Būs arī svētku gājiens, kurā var piedalīties pašdarbnieku kolektīvi, iestādes un arī ģimenes un iedzīvotāji individuāli. Pieteikties gājienam var līdz 8. jūlijam pie Aknīstes pilsētas pārvaldes vadītāja Jāņa Strika. Gājiena laikā paredzēti satiksmes ierobežojumi no skolas ielas 2A līdz Estrādei. Pēc gājiena sāksies vakara koncerts, deju raksti un grupas Carnival Youth uzstāšanās. Noslēgumā paredzēta zaļumballe ar grupu Ilūzija. Svētkos tiks gādāts ne tikai par izklaidēm, bet arī par drošību. Ir informēta pašvaldības policija, valsts policija, arī ar apsargiem slēgt līgumus. Tā klātbūtne jau rada tad miera sajūtu. Tā teritorija ir diezgan maza, pie Aknīstes Estrādes, tā kā tur kompakti visu var redzēt. Nepieciešamības gadījumā tiks nodrošināts transports no blakus pagastiem, lai ik viens varētu baudīt svētku vakara koncertu. Savukārt 2. augustā Viesītē norisināsies tradicionālie dzelzceļnieku svētki un pažarnieku balle. Viesītes pilsētas svētku galvenā diena būs 3. augusts. Viesītes pilsētas svētki ir ar moto draugu rakstos, respektīvi tāpēc arī piedalīsies draugi no Saldus novada Drūvas pagasta un no Rokiškiem. Dienas laikā būs dažādas aktivitātes ģimenēm un bērniem mazā Bānīša parkā, tāpat sporta pasākumi un stafetes, bet 2015. Parkā būs iespēja baudīt amatieru draugu kolektīvu koncertu sadejojam sadziedam no malu maliņām. Savukārt Viesītes pilsētas svinību lielkoncertā uzstāsies grupas Viedais fonogrāfs, Pipariņi un citi zēni. Svētku balle centrālajā laukumā plānota līdz pat 4 rītā. 3. augustā uz pagasta svētkiem gaidīs arī Gārsenē, kur svētku moto ir Rakstu raksti kaimiņos. Ar pasākumu programmām var iepazīties Jēkabpils novada kultūras pārvaldes mājaslapā. Jēkabpilī otrdienas vakarā notika avārija, kurā iesaistīts vietējā uzņēmuma SIA Ošukalns busiņš. Jāņa Akuratera ielas un Jaunās ielas krustojumā sadūrās mikroautobuss Renault un vieglā automašīna Citroen. Valsts policijā informē, ka neviena persona nav cietusi. Arī bīstamu vielu noplūde nav notikusi. Autovadītāji vienojušies par saskaņotā paziņojuma noformēšanu. Pēc ceļu satiksmes negadījuma ugunsdzēsēji sakārtoja ceļa braucamo daļu. Valsts policija brīdina, ka ir novērojami kurināmo materiālu tirgotāji krāpnieki, kuri it kā piedāvā iedzīvotājiem iegādāties kurināmos materiālus, pirms tam prasot priekšapmaksu par pirkumu. Pēc apmaksas veikšanas pircējiem prece netiek piegādāta un samaksātā nauda netiek atgriezta. Likumsargi aicina iedzīvotājus būt uzmanīgiem un maksāt tikai par pakalpojumiem, kuri ir saņemti. Uzņēmums SIA Jēkabpils siltums ar šā gada 1. decembri iecerējis siltumenerģijas gala tarifu palielināt no 58,56 eiro līdz 97,01 eiro par megavatstundu. Tas ir 65,66% pieaugums. Tarifa izmaiņas tiek pamatotas ar jaunās biomasas katlu mājas nodošanu eksploatācijā un kurināmā cenu, kā arī izejvielu, materiālu, pakalpojumu un darba spēka izmaksu izmaiņām. Iepriekš jau informējām, ka pavasarī tika atklāta biomasas katlu māja Tvaika ielā ar 8 megavatu jaudu. Atklāšanas pasākumā kā viena no jaunās katlu mājas priekšrocībām tika solīta tarifa samazināšana. No 9. līdz 13. jūlijam pirmo reizi Latvijā notiks pasaules čempionāts karpu makšķerēšanā sievietēm un jauniešiem U22 grupā. Čempionāts notiks Baļotes ezerā, Jēkabpils novada Kūku pagastā, un tas pulcēs aptuveni 200 dalībniekus no 12 valstīm. Sakarā ar pasaules čempionātu no 3. līdz 13. jūlijam Baļotes ezers būs slēgts makšķerēšanai gan no krasta, gan laivām. Sacensības būs iespējams vērot arī skatītājiem. Sīkāka informācija portālā Jēkabpils laiks. Viesītes valsts un pašvaldību vienotajā klientu apkalpošanas centrā Brīvības ielā 10, 9. jūlijā un 13. augustā no 2009 līdz 11. pieņems lauksaimniecības datu centra speciālisti.
Turpmāk regulāri tiks organizētas datu centra klātienes pieņemšanas, lai nodrošinātu iespēju klientiem, lauksaimniecības dzīvnieku īpašniekiem un turētājiem attālākos reģionos saņemt pakalpojumus tuvāk dzīves vietai. Tāpat tiks izvērtēta iespēja turpmāk piedāvāt klientiem sazināties ar datu centra speciālistiem arī video konsultācijas veidā. Zemgales plānošanas reģions jaunajā Latvijas-Lietuvas pārrobežu sadarbības programmā uzsācis 7 projektu īstenošanu. 2 no projektiem tiks īstenoti Jēkabpils novadā. Viens no tiem ir digitāli pieejami un pievilcīgi zudušā kultūras mantojuma turisma galamērķi Zemgalē un Ziemeļlietuvā. Projekta laikā tiks atbalstīti 20 objekti, tostarp arī Gārsinas pils. Tur tiks izveidots detalizēts 3D spoka, zilā lēdija telpisks objekts, interaktīvais stends, spēles, audiogidi un apmeklētāju skaitītāji Gārsinas mužas apkārtnē. Tāpat Jēkabpils novada pašvaldībā tiks realizēts projekts, kura mērķis ir veicināt ilgtspējīgu ūdens turismu. Plašāk lasiet portālā Jēkabpils laiks. No 4. jūlija Salas tautas namā būs skatāma ceļojošā fotoizstāde Zaļie dārgumi. Tā veltīta jaunas sarkanās grāmatas sugu novērtēšanai un aizsardzībai. Izstādē ikvienam apmeklētājam sniedz iespēju iepazīties ar Latvijas dabas daudzveidību un krāšņumu, kā arī iespējamo rīcību bioloģiskās daudzveidības saglabāšanai. 4. jūlijā 18.30 dienas centrā kopā būt Brīvības ielā 258A Jēkabpilī varēs iepazīt Itāliju un itāļu valodu, skatoties kino kopā ar brīvprātīgo jaunieti no Itālijas. 5. un 6. jūlijā norisināsies Jēkabpils pilsētas svētki, kuru moto ir vienā rakstā savīties. Šoreiz par svētku norises vietu izvēlēta Krustpils, Rīgas iela un Krustpils brīvdabas estrāde. Programmā paredzēts dišķirgus, dienas koncerti, svētku gājiens, suminēšana un dažādas citas aktivitātes. Vakarā uz skatuves kāps grupas Labvēlīgais tips un olas, kā arī mūziķis Jānis Šipkēvits. Savukārt 2023. Paredzēts svētku salūts, pēc kura būs svētku balle. 5. jūlijā 2016. Jēkabpils novada galvenās bibliotēkas lasītavā notiks Vladimira Maļavska foto izstādes Dvēseles gaisma Nikolajs Kolotilo savējais atklāšana. Paredzēta arī tikšanās ar Nikolaju Kolotilo un fotogrāfu Vladimiru Maļavski. 5. jūlijā 2019. Āžu miesta rezidencē būs skatāma viesītes amatieru teātra Vēris izrāde Gadsimta lapsu medības. Tāpat uzstāsies Kalna tautasnama un Zasas vidusskolas vokāli instrumentālais ansamblis Anģas Branģa. 6. jūlijā 2011. Lonē norisināsies Saukas pagasta svētki un Rožu svētki stādaudzētavā Ārītes. Programmā paredzēts tirgus, izklaides bērniem un ģimenēm, koncerts un ūdens prieki. 2022. Lones estrādē norisināsies svētku zaļumballe. 6. jūlijā 2012. Jēkabpils sporta halles teritorijā būs sporta pasākums Ghetto Games. Pasākumā būs iespējams piedalīties dažādās sportiskās un ģimeniskās aktivitātēs, baudīt priekšnesumus un izmēģināt futbola atrakcijas. 7. jūlijā 2012. Jēkabpils pilsētas kapos norisināsies kapu svētki. Šie svētki ir laiks, kad tiek stiprinātas ne tikai ģimeniskās, bet arī sociālās saites, radot kopības sajūtu un cieņu pret tradīcijām. 10. jūlijā 2018. Jēkabpils meža parkā notiks tautas triatlona stafeta, kurā dažāda vecuma komandas sacentīsies 3 disciplīnās – peldēšanā, velobraukšanā un skriešanā. Pieteikties sacensībām var līdz 8. jūlijam. Vairāk informācijas par sacensībām Jēkabpils sporta centra mājaslapā. Tavs mežs ir vairāk nekā īpašums. Tā ir dabas varenība un skaistums, kas nodots mantojumā paaudžu paaudzēs. Parūpējies par savu mežu un uztici to pata profesionāļiem. Mēs strādājam pēc ilgtspējīgas mežsaimniecības modeļa. Savu darbību sākam un beidzam ar mežu stādīšanu. Jau 25 gadus pata rūpējas par Latvijas dabas vērtībām. Apsaimnieko mežu gudri kopā ar pata, un seko līdzi tam, kā tavs mežs tiek sagatavots nākamajām paaudzēm.